Esiet sveicināti trešdienā un šīs dienas raidījumā skatieties! Šodien sākusies konkursa Talsu novada sakoptākā pilsēta un pagasts vērtēšana, Ezera ielas posma rekonstrukcija Talsos un Talsi gatavojas pilsētas svētku svinībām. No šodienas līdz 11. jūlijam konkursa vērtēšanas komisija apmeklēs 18 Talsu novadu pagastus un pilsētas, lai iepazītos ar skaistākajām novada vietām un čaklākajiem novada ļaudīm. Pagastus un vietas novadā vērtēs komisijas 7 cilvēku sastāvā. Komisijai līdzdarbosies arī Talsu komersantu kluba izpilddirektore Sandra Peimene, kura noteiks uzvarētāju pēcbalvas saņemšanā uzņēmējdarbībā. Vērtēšanai sagatavot vērtēšanas kritēriju, kas ir salikti tabulā, un tad katrs vadoties pēc saviem tīri subjektīviem iespaidiem, pa katru nominācijas punktu liks atzīmīt, beigās tīri aritmētiski šīs atzīmes tiks sasummētas. Un tad paskatīsimies, kas mums tur sanāk, kurš uzvarējis, kurā nominācijā, kurš otrais, kurš trešais. Šogad katrs pagasts pārvalde vai pilsētas pārvalde var iesniegt 10 objektus vērtēšanā. Un ja, piemēram, kāds pagasts iesniedz 2 zemnieku saimniecības, tad mēs vērtējam, ņemam kopējā punktu skaitā to, kurā ir vairāk iegūst punktus. No 18 novada pagastiem konkursa vērtēšanas komisija jau rīta agrumā devās uz Lībagu pagastu, kurā vērtēšanas komisijas locekļi devās apskatīt dažādas vietas šajā pagastā. Mums ir tas gods būt pašiem pirmajiem. Tā bija mana roga, kas izvilka, bet es domāju, ka tas ir ļoti labi, jo protams, gan atbildība, jo kāda latiņa tiek uzstādīta un kā ies tālāk, bet mēs vispār priecājamies, jo mēs uzskatām, ka mēs visu esam izdarījuši, lai mēs varētu tiešām rādīt, kas ir Lībagu pagastā. Kā atzina Lībagu pagasta pārvaldes vadītāja Lauma Jaunpajēna, kura šobrīd ir arī kā Balgales pagasta pārvaldes vadītāja pienākuma izpildītāja, gatavošanās process šim konkursam bija diezgan ilgs, un kā pats grūtākais esot bijis gūt atsaucību no pagasta iedzīvotājiem, kuri vēlētos piedalīties nepieciešamajām nominācijām. Nolikums it kā paredz, ka paši nominanti var piesakās, var pieteikties, bet tas gadās salīdzinoši maz. Un tomēr ir jāuzrunā cilvēki un jābrauc, un ir, protams, atteikumi, jo tas ir tomēr tāds, ļoti individuāli, kā kurš to uztver. No Lībagu pagasta nominācijā veiksmīgākais turismu piedāvājums Talsu novadā pieteicās Uģis Grīnbergs, kur žūrijas komisijas locekļi vērtēja viesu māju pie Ābelītes. Šajā konkursā viesu mājas īpašnieks piedalās jau otro reizi. Mēs rādījām savu, protams, savu viesu māju, kas mums funkcionē jau 10 gadus. Jau. Un mums tāds jaunums šobrīd ir, ka mēs te izbūvējam kādu vasaras māju Lapenītu, lai varētu vasarā un varbūt agri pavasarī kaut kur pasēdēt. Kā atzina vērtēšanas komisijas locekļu konkursa laikā apskatot dažādas vietas Talsu novadā, ir iespējams apskatīt daudz un dažādas neredzētas vietas, ar kurām novads var tikai lepoties. Iespējams labākais, domāju, tas ir nenovērtējami redzēt to, kas notiek novadā un satikties ar cilvēkiem, kurus ikdienā neznāk satikt, ja, jo bieži vieniem ir tā, ka mēs nemaz nezinām, un līdz ar to nenovērtējam to, kas mums šeit ir visapkārt. Tā kā iespēja tiešām jau no paša rīta jau visie labākie. Arī dalībnieki, kuri pieteikušies dažādās nominācijās, ir ļoti optimistiski noskaņoti un uzskata, ka galvenais ir piedalīties. Pēc gatavošu emocijas ir tādas, varētu teikt, strādīgas, jo pamatā nodarbojas vairāk ar visādiem darbiem bez emocijām. Nu, pēc šīs skats, nu, jā, protams, jau. Ja iegūst pirmā vieta, tad emocijas noteikti patīkams. Uzvarētājus apbalvos 2014. Gada 26. Septembrī konkursa noslēguma sarīkojumā. Titula ieguvēja katrā izvirzītajā nominācijā saņems konkursa balvas atzinību un 2 dienu ekskursiju pa Latviju. Simona Antaļuka, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija. 9. jūnijā Talsos uzsākta Ezera ielas posmā no Draudzības ielas līdz pilsētas robežai rekonstrukcija. Šobrīd uzstrādītas vajadzīgās ceļazīmes un sākts darbs pie asfalta virsējās kārtas noņemšanas. Ceļa posma rekonstrukcija paredz ne tikai asfaltbetona seguma nomaiņu, bet arī vairāku stāvvietu izveidi. Kopīgās projekta izmaksas ir 243,967 eiro. Projekta realizētājiem SIA Talsu ceļa rekonstrukciju jāpabeidz līdz 6. septembrim. Konkursā vinnēja SIA Talsu, kas arī veic šos darbus. Un šīte projektā ietveros, tātad tiks sakārtota vēl viens posms līdz Talsu robežai, kur ir plānots uzlikt jaunu asfaltsegumu,
un paplašināt ar autostāvvietām ceļa malā, jo šis posms ir attīstīts posms Dāles pilsētai, kur bieži notiekās gan tas pats Dāles rallijs, gan 18. novembrī mums ir uguņošana, salūts vai citas aktivitātes, tad mašīna plūsim ar novietošanu ļoti liels problēmas. Posmu no draudzības ielu līdz pilsētas robežai izdosies rekonstruēt pateicoties projektam ielu infrastruktūras uzlabošana Talsos sasniedzamības sekmēšanai. Tā ietveros izdevies ietaupīt vairāk kā 200 tūkstošu eiro. Šī posma rekonstrukcijai tiks izlietota arī neizmantotā Eiropas reģionālās attīstības fonda kvota vairāk kā 20 tūkstošu eiro apmērā. Iepriekšējos gados tika izmantots projekts Sežēvs viela. Un tā, ka šis projekts ir pabeigts, un secināt to, ka ir palikusi pāris finansējums, kur nevar izmantot citās vietās, tad arī domē tik lūgt atļauju par to, ka šo finansējumu varētu izmantot, lai pabeigtu ezeru ielu no draudzības ielas krustojuma līdz Dāles pilsētas robežai, kas arī ir jāsakārto, lai viņi būtu pienācīgā kārtībā. Saistībā ar rekonstrukcijas darbiem izmaiņas ieviestas pilsētas autobusa autoosta poliklīnika kursēšanas maršrutā. Automašīnu šoferiem jāpievērš uzmanība ceļa zīmēm ezera ielas apkārtnē, jo draudzības ielā ceļa posms, kurā bija noteikta vienvirziena satiksme, mainīta uz divvirzienu satiksmi. Es gribētu lūgt iedzīvotājus būt jūtīgiem. Mēs esam izlikuši ceļa zīmes, lai varētu saprast, kur var iebraukt, kur nevar, jo mēs arī saprotam, ka pie tirgus ir grūti piepjot. Tomēr vairākas mēnešas šis posms būs ciet, tāpēc esiet iecietīgi, skatieties uz ceļzīmēm un meklējiet vienkāršākos ceļus, lai nokļūtu gan uz tirgu, gan uz pilsētu centru un tamlīdzīgi. Arī tiek ierobežota autotransporta, autobusu satiksme, bet arī esam informējuši par to jau masu medijos, gan mājas lapā, mūsējā, kā šīs te izmaiņas ir. Bet tas ne laikus izmaina, neko tikai ir maršruts, par ko brauks, tā kā sekojot visiem līdz. Šo ceļa posmu remontdarbu laikā daļēji apgrūtināti tiek blakus esošo māju iedzīvotāji, bet kā atzina Talsu pilsētas pārvalžu vadītājs Ģirds Kalnbirze, arī šajā sakarā problēmām nevajadzētu rasties, jo būvdarbu pakalpojumu sniedzējs IA Talci jau laikus māju īpašniekus ir informējuši par veicamajiem remontdarbiem, kā arī pakalpojumu sniedzējs ir nodrošinājis, lai iedzīvotāji varētu brīvi piekļūt saviem īpašumiem. Pagājušā gada nogalē Talsu pilsētā jau sakārtotas vairākas ielas. Simona Antaļika, Kriss Rudaks, Talsu televīzija. Līdz Talsu pilsētas svētku lustēm atlikušas vien aptuveni 3 nedēļas, tāpēc visi tiem, kam Talsi sirdī, aicināti jau laikus izbrīvēt jūlī pirmās nedēļas nogali sev brīvu. Talsu pilsētas svētki jeb vasaras vidussvinēšana plānota no 3. Līdz pat 6. Jūlijam. Dažādi koncerti, izrīcības un līksmi svētku pasākumi būs 4 dienu garumā. Talsu tautas nama radošā komanda jau cītīgi strādā, lai svētki notiktu bez aizķeršanās. Līdz pilsētas svētkiem ir atlikuši 3 nedēļas, un tieši tādēļ mēs esam iekārtojušies pilsētas svētku birojā, kurā mēs šobrīd atrodamies, lai visi kolēģi būtu vienkopus, raitretētu darbs, lai mēs varētu veltīt savu darbu dienu tieši pilsētas svētkiem. Svētki iesāksies jau 4. Vakarā, kad pie Talsu evaņģēliskās luteriskās baznīcas notiks ekumenisks starpkonfesionāls koncerts divkalpojums un lūkšanu vakars. Savukārt 5. Vakarā talsenieki un pilsētas viesi aicināti uz koncertu un uzvedumu. Kur mūs priecēs Latvijas Voices uz lielās skatuves būs baleta uzvedums Dvēseles stīgas pēc Litas Bēris horeogrāfijas ar Raimonda Paula mūziku, kur piedalīsies operas baleta solisti un dzirnu dejotāju. Uz skatuves atradīsies Raimonds Ozols, vijolnieks un taustiņu instrumentālis Raimonds Ma.
Macets. Tā kā es saku, trīs Raimonds projekts, Raimonds Pau mūzika, Raimonds Macets un Raimonds Ozols uz skatuves. Vakars turpināsies romantiskā noskaņā, proti ar nakts pastaigu Sentalsos, kur pilsēta līdz ar krēslas iestāšanos atgriezīsies pagājušā gadsimta 20. 30. Gadu burvībā. Tad nu visi talsinieki un pilsētas viesi tiks aicināti uz lielo ielu, kur sāksies nakts pastaiga, kur viņi saņems kartes un varēs iepazīties ar maršrutu punktiem un pareiz, lai tad jau paliek intrigā un noslēpums, kas nu tur būs. Tērpi jau sarūpēti, bet šis tas tomēr pietrūkst. Varbūt tev mājās ir aizķērusies kāda 20. 30. Gadu brilles, vai soma, vai lietu sargs, vai kāda cepura, tad noteikti nes mums un aizdod, jo mums noteikti noderēs tas pastaigā pa Sentalsiem. Pirms pastaigas pa Sentalsiem visi aicināti iegriezties radošajā sētā, kur būs apskatāmas dažādas interesantas izstādes. Žanim Sūniņam 110 gadu. Jubilējai veltīt izstādi. Talsinieki 20. 30. Gadu stilā Talsu šiks un mūsu puķu bodei 15. Gadu jubilējas izstādi. Bet nakts pastaigi noslēg šeit Bohēmu radošajā sētā ar pūtēju orķestri, dejām un ballīte 20. 30. Gadu stilā. Savukārt visplašākā svētku programma, kā ierasts, būs sestdien, 5. Jūlijā. Jau no 8. Rītā sāksies tirgus lustas, tāpat ezera promenādē dižosies mūsu puses amatnieki. Visas dienas garumā būs dažādas izrīcības un koncerti vairākās vietās pilsētā. Savukārt, kā krāšņas dienas akcents, būs nu jau par tradīciju kļūšais svētku gājiens Es, tu, viš, mēsi, talsniek. Un šogad gājiens būs atkal savādāks ar to, kad gājiens maršrutā vairākās vietās būs komentētāji. Komentētāji būs, protams, talsinieki, Inters Busulis, Oskars Lepers, Inga Ieviņa un Kristīna Broka. Un tādēļ īpaši aicinu visus talsiniekus, kuri vēl nav pieteikušies, lūdzu nāciet un piedalieties gājienā, jo kā teikt gājiens auklīja, tu neesi gājienā, tu neesi talsos. 5. jūlija vakarā uzreiz pēc Talsu pilsētas svēra grandiozā gājiena Es, viš, mēsi, talsinieki, Talsu Salskalu nestrādē. Muzikāls deju uzvedums Rudolfa Smaids, kurā piedalīsies 200 dejotāji no Talsiem un Saldus. Un viņu paviņu dejos mūzikas pavadījumā, protams, kopā ar viņiem būs Mirage Jazz orķestris un pūtēju orķestris Talsi, kā arī Latvijas nacionālā teāta aktieri. Kuri? To jūs uzzināsiet, kad jūs atnāksiet. Un uzreiz pēc lielā dēļa uzveduma Rudolfs Smaids mēs tiekamies vasarīgajā zaļumballē, kur būs, kura notiksies īsta orķestra pavadībā kopā ar tādiem māksliniekiem kā Andris Daņaļenko, Roberts Gobziņš, Diana Pīrāks un Marko Ojala. Nu ko, tiekamies! 5. jūlijā 23.00 tieši šeit, radošajā sētā. Tiem, kuriem nepatīk zaļumballes un dzīvā mūzika, tie aicināti uz disko noskaņu Jazzy Summer Night, kur DJ pavadībā spēlēs trompete, ģitāra un perkusijas, kur varēs lieliski izdejoties labas mūzikas pavadībā. Pašiem izturīgākajiem priekšā vēl arī svētdienas izrīcības, kas solās būt nemazāk aizraujošas. Svētdienas pašā rīta agrumā. Mēs un, protams, pēc tam šeit pat mums būs fotoorientēšanās sacensības, lai pazīsti tausas. Turpinājumā muzikāls piknik. Ļavā nāciet ar klediem un pikniku groziem, lai baudītu leģendārā Dixielenda sprīdīši dalībnieku sniegu. Būs arī dažādas aktivitātes vērtības. Esiet mīļi gaidīt ar ģimenēm, draugiem un radiem. Protams, vienkārši nāka. Aicinām pašā vasaras plaukumā uz Talsu skaistākajiem svētkiem vasaras vidus svinēšanu. Tiekamies Talsos! Šīs dienas raidījumā tas arī ir viss un uz tikšanos jau piektdien!